Re, viss ēters ir te! Arī šodien ārā valda karstums. Ēna, ūdens un vēsa vēja plūsma svarīga ne tikai cilvēkiem. Četrkājainajiem draugiem, gluži kā cilvēkam, tveicē draud pārkaršana un, kā norāda biedrībā dzīvnieku policija, tiek saņemti zvani par saulē pārkarsušiem un ļoti izslāpušiem dzīvniekiem. Turpina Dāvids Freidenfelds. Šajā vasarā cilvēki vairāk kārt ziņojuši par atrastiem dzīvniekiem, kur tveicē vairs nespēja kustēties. Biedrība dzīvnieku policija regulāri saņem zvans par guļošiem putniem ar atvērtiem krāvjiem un kaķiem ar izkārtām mēlēm. Tik daudz zvanu kā šogad esot pirmo reizi. Ļoti regulāri karstajā laikā bija zvani gan par suņiem pārkarsušiem, kur policija lūdz palīdzību iesaistīties, zvanīja gan no kaķu kolonijām, gan par putniem, kas ar atvērtiem knābjiem, nu, un kaķīši atvērtām mutēm gulēja, kad ir karsti, un citreiz cilvēki pat neiedomājas, ka vienkārši pietiek, ka noliek ūdens trauku. Pēc ūdens trauka pieprasījums esot liels. Karstajā laikā tas glābi suņus, kaķus, putnus un reizēm pat izdevies novērot, kā ūdeni dzer ēzis, stāsta biedrībā. Arī pie kafejnīcām, kuras pie durvīm izliek ūdeni dzīvniekiem, to ir vairāk nekā citus gadus. Mums arī ir viens kaimiņu kaķītis, kas pastaigājās, un viņš tiešām dažreiz ļoti sagurs, un tad mēs viņam atnesam padzerties un redzēt, ka viņš labi atkopjās. Izlikts ūdens trauks būs augstā cieņā bezsaimnieku dzīvnieku vidū, taču mājdzīvnieku saimnieki nedrīkst aizmirst par saviem mīļuļiem. Dzīvnieks neizdala sviedrus, tāpēc pārkarstam ir vieglāk nekā cilvēkam, stāsta dzīvnieku biedrībā. Arvien daudzi savus lolojumus atstāja sakaršušās mašīnās. Vēl nesen policijai esot nācies izsist auto logu, jo dzīvniekam bija pārkaršanas pazīmes. Saimnieki ieradās vien dažas stundas vēlāk. Tāpat biedrībā stāst, ka ir nežēlīgi dienas vidū tveicē doties pastaigās vai velobraucienā ar suni, kurš blakus skrien pa asfaltu vai sakarsušu bruģi. Tas uzkarst ātri un dzīvnieks var gūt apdegumus. Suņiem ļoti liela vēlme izpatikt saimniekiem. Jā, un viņi skries līdz pēdējiem. Tikai tāpēc, ka saimnieks to prasa, un pēc tam saimniekam būs vai nu suns ar sirdslēkmi vai apdegušām ķepām, kas pēc tam būs ilgstoši jāārstē. Bet atstājot dzīvnieku mājās, viņš novērtēs ēnā atstātu samitrinātu dvielus, kā var apgulties. Dāvids Frenefelds, Edgars Bite, Latvijas televīzija.